Labvakar, skatītāji! Gribas teikt jaunajā gadā, lai gan klāt jau ir februāra mēnesis. Bet mēs šoreiz atkal sākam jaunu sezonu, kad mēs Kurzemes televīzijas studijā aicinām kādus viesus, lai pārunātu Ventspils pilsētā kādu svarīgu tematu. Un šoreiz temats ir Ventspils valsts pilsētas pašvaldības 2022. Gada budžets. Uz sarunas tēmu esam aicinājuši divus viesus un pa labi no manis Ventspils valsts pilsētas pašvaldības pilsētas attīstības jautājumu komitejas priekšsēdētāja Kristīna Lemberga. Labvakar! Labvakar! Un blakus Lembergas kundzei Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas priekšsēdētājs Jānis Vītoliņš. Labvakar! Jūs jau esat iesūtījuši savus jautājumus gan portālā ventspils.lv, gan ventsbals.lv, gan arī esat sūtījuši tos uz ēpastus. Mēs tos esam apkopojuši un šīs turpmākās stundas laikā mēģināsim rast atbildi uz visiem tiem. Bet atgādinu, ja jūs savu atbildi uz sevi interesējošu jautājumu nedzirdēsiet, tad arī nākamajā trešdienā ir iespēja sekot līdzi šai sarunai. Nu, ko sāksim? Varbūt tas pirmais jautājums, ko man gribas uz jums uzdot, kāda ir tā lielākā atšķirība, piemēram, salīdzinājumā no pagājušajiem gadiem, vai šis budžets Ventspils pilsētai ir mainījies vai nav mainījies, vai viņš ir principā tādā vienā līmenī? Nu, galvenā atšķirība tomēr ir tā, ka pašreizajā valdība diemžēl nav draudzīga pašvaldībām, un katru gadu tie lēmumi, ko pieņem Saima un pieņem valdība, izdara negatīvu ietekmi uz visu pašvaldību budžetiem, ne tikai uz mūsu pašvaldību budžetu. Un jāsaka tā, ka 2021. Gada budžets kopējā ietekme bija mīnus 100 miljoni uz visiem pašvaldību budžetiem, un tas galvenais bija, varbūt daudz to atceras, ka pārdalīja galveno pašvaldību ieņēmumu avotu, iedzīvotāju ienākumu nodokli. 80% vietā pašvaldība tagad saņem tikai 75%. Un savukārt šī gada valsts budžeta negatīvā ietekme uz pašvaldību budžetiem ir apmēram 80 miljoni. Un atkal palielinās izdevumi, samazinās ieņēmumi un faktiski tas uzskatāmākais, kādēļ tas nav godīgi, ja, ir tā, ka šajā ilgtermiņa prognozē valsts kopējais budžets, pamatbudžets pieaug par 18%, a pašvaldība paliek uz vietas, pat mazliet samazinās. Ja? Un skaidrs, ka šī ietekme arī mūsu budžetā un budžeta ieņēmumiem samazinoties ir arvien grūtāk sabalansēt to budžetu pieņemt, bet nu, mēs esam izdarījuši, un tie ir pirmkārt mūsu cilvēki, mūsu struktūru vienības, mūsu speciālisti, kas ir to izdarījuši ļoti profesionāli, un faktiski mūsu ieņēmumi ir plānoti apmēram 73 miljonu apmērā, un tie ir faktiski ieņēmumi kopā ar atlikumu uz gada sākumu. 16 miljoni ir atlikums, un jāsaka, ka mums ir izdevies ļoti taupīgi un ļoti precīzi strādājot pagājušajā gadā nesamazināt pašvaldības brīvo atlikumu kontā. Un ja tie ir gan pašvaldības pašas līdzekļi, gan arī dažāda ārējā finansējuma uzkrājums, kas ir fondu līdzekļi, jo vairāk objektu mums ir pārējoši, ja, no viena gada uz otru. Un tā rezultātā mums ir šāds, nu, savu veidu drošības spilvens, ka mēs jau nezinām, ko valdība var izdomāt rīt atkal, ja. Un savukārt izdevumu daļu mums ir apmēram 67 miljona apmērā, un faktiski tas ir tas līmenis, kas ir pagājušā gada fakts. Un tas nozīmē, ka mēs turpinām domes darbību, mēs esam iesaistījušies, ņemot vērā to, ka brīvosti ir pārtraukusi jaunu darba vietu radīšanā, trūpniecības attīstībā, par to varbūt vēlāk, un mēs esam saglabājuši visu mūsu atbalsta paketi pat palielinājuši maznodrošinātiem un vienlaicīgi turpinām visus mūsu iesāktos attīstības projektus un inicējām arī jaunus. Par to mēs pastāstīsim šīs sarunas laikā. Tā kā jāsaka, ka budžetu pieņemt bija nevienkārši uzdevums. Godīgi es varu pateikt, ka mūsu iestādes
šim procesam kopā ar domas vadību gājām cauri trīs reizes optimizācijas virzienā, lai šādu te sabalansētu budžetu pieņemtu. Ja mums ieņēmumi pildīsies un janvāra mēnesis, jāsaka, ir salīdzinoši ļoti cerīgs, ja, mēs varbūt gada laikā varēsim atgriezties un vēl kādu jaunu attīstības projektu inicēt, kurus mēs ar lielām sirdsāpēm esam pašlaik pārbīdījuši. Nu, skaidrs, ka šim pašvaldības budžetam tieši no valsts viedokļa ļoti liela ietekme, un jūs jau šeit pieminējāt šo ostas darbību, un es zinu arī, ka tieši vakar jums notika ārkārtas domas sēde par šo ostas likumu, tad varbūt šeit ir arī tieši jautājums, kas ir saistīts ar šo ostu, kāds ir tās ekonomiskais pienesums pašvaldības budžetam tieši no ostas, vai tāds vispār vēl ir, ņemot vērā to, kad ostas darbība ir nu, tā kā valsts pārvaldībā šī ostas? Jā, nu, es pilnīgi to ziņu, protams, ka 2019. Gada beigās tika veikts šis te, tieksim, tā apvērsums, ja, ka pašvaldības pārstāvi tika izslēgti no brīvos valdes, un jau vairāk kā divus gadus mēs nekādā veidā neesam piedalījušies lēmumu pieņemšanā, ir pat daudz lēmumu, kuri mums pat nav zinām, ko brīvos valde ir lēmusi, un tieši tā, kā jūs sakiet, diemžēl valsts nav bijis labs saimnieks un nav bijis labs pārvaldītājs. Es gribētu teikt, ka tas nav mans tāds abstrakts apgalvojums, to rāda rezultāti. Krava apgrozījums, kas trīs gadus pirms šī te X stundas, kad mūs, var teikt, izmeta no brīvos valdes, trīs gadus bija vairāk kā 20 miljoni tonu gadā, kas bija ļoti labs ieņēmumu bāzē, ļoti labs skaitlis, un mēs varējām kā pilsēta ļoti labi attīstīties. Un brīvostas pienesums, brīvostas devums pilsētai bija ļoti būtisks. Tagad tas ir samazinājies šo divu gadu laikā, un tie nav tikai tiešie ieņēmumi no šiem 10% atskaitījumiem no brīvostas ieņēmumiem, jo skaidrs, ka pagājušā gada fakts bija, ja tur bija 20 miljoni, 20,5 bija. 19. Gads krāva apgrozījums, pagājušā gada bija 11,1. 47% samazinājums vai gandrīz divas reizes mazāk. Tik zemes krāva apgrozījums, ja mēs sākumā, es teiksim, arī to teicu, ja ka 50 gadus nav bijis tik zemes krāva apgrozījums, kā tas bija 2020. Gadā, ja, izrādījās, ka varbūt vēl sliktāk. Un pagājušajā gadā bija vēl būtiskāks, teiksim, šī lejupslīde turpinājās, līdz ar to tieši ieņēmumi, šie 10% atskaitījumi samazinājās no 1,3 miljoniem uz nepilniem 0,7, 680 tūkstoši, bet tas jau nav viss, ja, jo brīvosti pirms tam deva ļoti būtisku atbalstu gan kultūrā, jūras svētkus, mēs zinām, ja, gan sportā un tika pārtraukts līgums ar pašvaldības policiju, kas nodrošināja kārtību, jo brīvosti 43% no pilsētas administratīvās teritorijas, tā kā puse pilsētas gandrīz arī mūsu pašvaldības policija bija tā, kas nodrošināja sabiedrisko kārtību un brīvosta loģiski par to maksāja. Katru gadu, tagad divus gadus pēc kāras, mums ir ļoti smagas diskusijas par tām ielām, ko brīvosta ir izbūvējis un kas ir viņas faktiski īpašumā, ja, par šo ielu uzturēšanu. Tie arī ir būtiski izdevumi. Nu, viņi šo summu arī ir samazinājuši. Un es pat teiktu, ka vissliktākais visā tā stāstā, ka brīvosta nav uzsākusi nevienu jaunu industriālo projektu. Jo pašlaik šo pandēmijas laiku lielā mērā mēs varam pārvarēt tāpēc, ka kravas ir kritušās, jā, tad attiecīgi ir daudz mazāk ieņēmumu ostas termināliem, bet ļoti stabili strādā rūpniecība, ko mēs kopīgi ar valsti 25 gadu laikā, kopš mēs bijām kopā valdē, esam attīstījuši. Un rūpniecības rezultāti tiešām ir ļoti labi, un es gribētu teikt, ka tas mums ir palīdzējis, kā pilsētai šajā pandēmijas laikā ne tikai izdzīvot, bet arī attīstīties. Tas ir Ventspilniekiem stabils darbs. Nu, jāsaka, vakar šajā ārkārtas domas sēdē mēs devām nu, tādu savu veidu novērtējumu tām izmaiņām, kas ir, ko likumdevējs Saeimas, tieksim, juridiski, es atvainojos, Tautsaimniecības komisijā tika izskatīts
un rītdien tiks virzīts uz Saeimas plenārsēdi grozījumi ostu likumā. Šie grozījumi, neraugoties uz mūsu iebildumiem, uz mūsu, teiksim, it kā pieredzi, jo es gribētu teikt, ka šī pieredze uzkrāt 25 gadu laikā bija ļoti, ļoti liela, netika ņemts vērā absolūti nekas no tā, ko pašvaldība ierosināja. No vienas puses šķiet, ka pats fakts, ka tagad tiek piedāvāts, ka pašvaldība atkal varētu atgriezties ostas pārvaldē ar 40% šajā te jaunajā ostas pārvaldītājā Ventas osta, kas kam gada beigās būtu jāpārņem no brīvo ostas pārvaldes, šī ostas pārvaldība ir pozitīva. Jā, mūs aicina atgriezties. 40% pašvaldībai, 60% valstī. Nu, 40%, protams, vairāk kā nulle, jā. Mm-hmm. Bet jautājums, uz kādiem nosacījumiem mums piedāvā atgriezties. Un šeit sākas problēmas. Tātad, pirmkārt, brīvos teritorijā viss īpašums ir gan pašvaldības, gan valsts, gan privātais, gan ļoti maz, un brīvostas pārvaldes īpašums. Šis brīvostas pārvaldes īpašums 170 miljonu eiro apmērā, tā saucamie aktīvi, ja, ir radīts valstī un pašvaldībai kopā strādājot. Tas ir izveidots īpašums, kuru ir, teiksim, kur šī īpašuma, šīs mantas radīšanai ir izmantots gan valsts, gan pašvaldības īpašums. Un godīgi būtu, ka tagad, kad mainās šis pārvaldītājs no atvesinātas publiskas personas uz komersantu, un šī manta tiek nodota, ka arī nu, tā skaita, ka puse ir pašvaldības īpašums, kā ieguldījums šajā te kapitāla sabiedrībā, šajā akcijas sabiedrībā, un puse ir valsts īpašums, nekas tam līdzīgs. Šī likuma grozījuma paredz, ka visu 170 miljonus, kas ir brīvostas pārvaldes manta, tā tagad tiek ieguldīta kā valsts manta, kā valsts ieguldījums. Ja mēs gribam iegūt šo 40% dalību šajā te akcijas sabiedrībā, tad mums jāiegulda vēl tagad papildus apmēram 113 miljonu pašvaldības īpašums. Vai tas ir godīgi? Absolūti nē. Nākamais jautājums. Mēs būtu, ja mēs pat tā rīkotos, mēs būtu mazākuma akcionārs. Kādas ir mazākuma akcionāra tiesības? Tas nekur nav formulēts. Var gadīties, ka vienīgās tiesības ir iespēja sēdēt pie galda un klausīties. Ko lēm vairākuma akcionārs, jo tu nevar ietekmēt šos lēmumus. Ja? Un, protams, kā ministrs bija, es runāju par satiksmes ministru Tāli Linkaiti, jā, viņš bija Ventspilī, viņš piedāvāja kļūt par šo akcionāru, mazākuma akcionāru. Nu, es, protams, mēs uzdevām šo jautājumu, kāds ir mazākuma akcionāra tiesības, vai būs tādi jautājumi, piemēram, investīcijas budžeta apstiprināšana, peļņas sadali un tā tālāk, valdes iecelšana, kur nepieciešams konsensus, kur mazākuma akcionāram ir veto tiesības. Nu, bija atbilde tāda, ka jā, šāds te akcionāru līgums ir sagatavots kā projekts, un mums jau gandrīz gatavs līdz šim brīdim, mēs neesam redzējuši, kāds tas būs. Jā. Tā kā pašlaik ar šādu te ieguldījumu, kas pirmkārt jau, kā jau es teicu, nav godīgs, jā, pie tam nezināmām tiesībām, nu, tas ir ļoti tāds smags jautājums. Nākamais, runājot par īpašumu, savukārt pašvaldībai ir īpašums brīvos teritorijā 150 miljonu eiro apmērā. Tas nav tie 170, kas ir brīvos, tai vēl mums ir savs īpašums. Ja? Un pašlaik šis likuma projekts paredz, ka būtībā šis īpašums tiek, nu, kā lai to pasaka, nacionalizēts, ekspropriēts vai kaut kā tā. Ja? Atņemts. Būtībā atņemts, jā. Jo tas automātiski kļūst par īpašumu, kuru pārvalda šī jaunā akcijas sabiedrība. Pie tam likuma šie grozījumi paredz, ka neviens jautājums ar īpašnieku, ar pašvaldību nav jāskaņo. Akcijas sabiedrība Ventas osta varēs brīvi rīkoties, nomniekus tur pieņemt un tā tālāk, un vispār neinformēt par to, tiksim, pašvaldību. Nu, man liekas, tas tāds bezprecedenta lēmums ir likumdevēja, teiksim, pusē, ja, jo nezinu, šādus te īpašumu ierobežojumus neatkarīgās valsts vēsturē, nu, jurists saka, ka tādu nav, tādu precedentu. Nu, pēdējais jautājums par to,
kas tad attīstīs rūpniecību. Jo, kā jau es teicu, nu, tā ir tā sliktākā ziņa, ka Brīvos pārvalde šo divu gadu laikā nevienu jaunu rūpniecības projektu nav inicējis. Ar grūtībām virzās uz priekšu tie trīs projekti, kurus savulaik, kā Brīvos valdē mēs bijām, ja, es biju Brīvos valdes priekšsēdētāja vietnieks, un Lemberkungs bija Brīvos valdes priekšsēdētājs, ja. 2016. Gadā mēs lēmām par trīs jaunu šādu rūpniecisko objektu, teiksim, izveidi, tika iegūts Eiropas atbalsts visiem trim, nu un divi tika uzsākti šogad, Hanza Matraks, es atvainojos, Hanza Matraks paplašinājās un Ūdraplast sāka strādāt. Iespējams, ka līdz gada beigām varētu uzsākt strādāt, varbūt otrajā pusgadā jau, Forpet Baltic, jā. Tās ir šīs ēkas. No nākamās, kas jau bija, tad, kad mēs bijām, valdē jau bija atbalstīts VATP ēka numur 8, jā, Brīvos pārvaldā teicās, un jauni projekti nav, jā. Mēs savukārt inicējām, ka varētu, kādam jātīst rūpniecību, jā. Un mēs, kā pašvaldība, arī startējām uz Eiropas fondu līdzekļiem, un Brīvos teritorija ir atbalstīts projekts, ganībielā 99, 45 jaunas darba vietas jāizveido, un tur būtu Eiropas fonda atbalsts 2,4 miljoni eiro, bet projekts kopumā izmaksā apmēram 3,5 miljoni, jā. Tā kā, nu, kur ņemt šo miljonu, jā, kas būtu pašvaldībai jāiegūt. Un Sarmaļkunga, bijušā ostas pārvaldnieka, priešlikums Saeimas komisijai bija, ka atļaut pašvaldībai pārdot to zemi, kas atrodas zem komersantu īpašumā esošām ēkām. Un šos ieņēmumus izmantot tieši rūpniecības attīstībai. Šai konkrētajā manā piemērā ganība 99 līdzfinansēt šo projektu. Ja? Arī to neatbalstīja. Lai gan ieņēmumi no šiem zemes gabaliem Brīvos pārvaldei kopā no visiem šādos te gadījumos, kad ir ēka, kas pieder komersantam un zeme pieder pašvaldībai, gada laikā ir tikai 5000 eiro. Var sakot, tu nulē, no tā Brīvos ekonomiskā darbība neizmainās. Ja? Tā kā, nu, tādas ir šīs attiecības, un nu, rītdien ir Saeimas plenārsēde, kur šis jautājums tiks skatīts. Es gribēju teikt, ka deputāti, kas ir no ZZS frakcijas opozīcijā, manuprāt, viņi ļoti pārliecinoši un precīzi norādīja uz to, tur ir virkne juridisko problēmu, ir valsts atbalsta risks šādu te komersantam, kā viņš strādās. Kristīna arī pareizi domas sēdē norādīja, ka faktiski šādam komersantam ir daudz grūtāk pieejami un faktiski nav pieejami Eiropas fondu līdzekļi. Viss, ko Brīvos pārvalde izdarīja Sarmaļkunga vadībā, un mēs bijām valdē, bija kā publiska persona, kura varēja pretendēt uz 85% atbalstu. Komersantam pat tajos programmās, kur šāds atbalsts ir, nu, nezinu. 35% nākamajā periodā. Var sakot, arī tas ir stūbi atteikties no Eiropas fondu līdzekļiem. Nu, tāda ir šī situācija. Nu, mēs, protams, atstājam sev tiesības rīkoties arī tālāk, ja ir juridiski teiksim, ceļi, ja, kā tālāk šo jautājumu risināt. Redzēsim. Uz skaidrs, ka pašvaldība cīnās un mēģina aizstāvēt nu, tādu Ventspils attīstību. Bet mēs aizstāvam savus iedzīvotājus, viņu intereses. Jā, jo nav tādas otras pilsētas, kur ostas ietekme būtu tik liela. Pusi pilsētas, jā. Faktiski osta un pilsēta ir saugus. Mēs esam apzināti attīstījuši Brīvostu kā galveno uzņēmēju darbības vietu. Un no kā mēs dzīvojam? No ieņēmumiem, ko dod darba vietas. Nu, ja nav kas to attīsta un ja mums to traucē darīt, tad kaut kas nav kārtībā šai valstī. Nu, cerēsim uz tādu diezgan, nu, uz pozitīvu rezultātu, cerēsim, kad kaut kas šajā situācijā mainīsies un cerēsim, kad būs arī kāds labs rezultāts. Bet mēs šajā sarunā virzīsimies tālāk un nākamā tēma, kas krasī arī no budžeta tiek atvēlēts, ir slimnīca un paskatīsimies nākamo sižetu. Ventspils pašvaldības budžetā gadu tiek atvēlēta līdzekļi, lai pilnveidot Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas iespējas, sniedzot medicīnisko palīdzību. Līdzekļi tiek ieguldīti jaunākajā medicīniskajā aparatūrā. Tikpat nopietni ir jāsako štata piepildījumam ar atbilstošiem speciālistiem. Speciālistu piesaistē šogad iedalīti 92 000 eiro. Ieguldītie līdzekļi atgriežas ar uzviju. Pēdējo gadu laikā izdevies piesaistīt vairākus desmitus jauno speciālistu. Katru gadu mums ir uzņemti
rezidenti, kuri saņem mūsu stipendiju un kuri mūsu reģionāli rezidenti. Mēs ar viņiem rēķinamies, ka viņi beidzot rezidentūru pārvāksies pie mums un teiksim, tā paaudžu maiņa, tāpat kā visās citās nu, teiksim, nozarēs specialitātēs, sākot no politikas un beidzot ar jebkuru darba vidi, teiksim, tā paaudžu maiņa arī pie mums noritēs sekmīgi, un ja kāds cilvēks iet projām, tad viņa vietā nāk jauns, izglītots, mūsdienīgs speciālists. Šajā gadā slimnīca vēsturē divi nozīmīgi notikumi. Vispirms jau tiks eksploatācijā nodots jaunais rehabilitācijas centrs. Tas būs liels solis pacientu labsajūtas atgriešanā pēc slimošanas un komplikācijām. Atklāšana būs tajā brīdī, tad, kad mēs aprīkosim. Mums daļa rehabilitācijā nepieciešama aprīkojuma jau ir iegādāta, daļa ir procesā. Nu, tas būs šī gada 2. ceturksnis, aprīlis mājas. Pakalpojums varēs izmantot, protams, jebkurš iedzīvotājs, kam tāda vajadzība būs. Pirmām kārtām tie būs slimnīcas pacienti, kas gan pēc insultiem, traumām, citām saslimšanām. Un, protams, arī iedzīvotāji, kam ir nepieciešams kādu veidu, rehabilitācijas pakalpojumu, vingrinājumu, tas viss būs pieejams, jo tur šis piedāvātais pakalpojumu klāsts būs gana plašs. Otrdien tika parakstīts līgums, lai uzbūvētu uzņemšanas nodaļu un modernizētu laboratoriju. Tas ir otrs svarīgākais notikums šogad. No noslēpums, kad esošā uzņemšanas nodaļa nav piemērota tam pacientu skaitam, kas ienāk mūsu slimnīcā. Un tas pats attiecās arī uz laboratoriju, jo tāpat laboratorija attīstās un esošās telpas nepiemērotas. Nu, galvenais ieguvējs no šī te būs pacients. Ventspils slimnīca operatīvi reaģēja situācijā, kas bija radusies Ventspilī, Covid testēšanai daudzkārtīgi pieaugot apjomos. Jāgaida turpat nedēļa, lai nodot analīzes. Pēc tam vēl vairākas dienas, lai saņemtu atbildi. Steidzami tika pieņemts lēmums atvērt divus testēšanas punktus. Vienu pārventā, otru pilsētas centrā. Ļoti daudz cilvēki, jā, nu, kad 70 pa dienu mēs ņemam vienā punktā, pieņemšanās punktā un pārventā arī tur arī. Nu, 60-70 cilvēki pa dienu mums ir. Mēs ņemam visu. Viss, kas prasa, kam ir simptomi, bērni, vecāki, vecmāmiņi, nu viss. Mums ir ļoti laba aparatūra tagad, jā, viņš, nu, to antigēnu, viņš redzē ļoti, ļoti mazos daudzumos, jā, un nu, ļoti labs aparāts, tā kā strādāja. Un visi saņem atbildi? Tajā pašā dienā, jā, pēcpusdienā mēs taisam, pirmā porcē mums ir divos, un pēc četri mums ir rezultāti jau ir atbildi, un otrajā porcē mums ir kāds, nu, pēc pieciem, un tagad pēc astuņiem arī dosim tās atbildes. Pagaidām tiek pieņemti tikai bezmaksas testi pacientiem ar simptomiem vai ar ģimenes ārstu nosūtījumu. Tuvākajā nākotnē plānojas arī maksas pakalpojumi, piemēram, tests pirms došanās uz ārzemēm. No kāda iedzīvotāja ir tieši jautājums, ka pašvaldība ir ļoti daudz iesaistījusies tieši šādu Covid risku mazināšanai, kā piemēram varu minēt, ka tika izveidota slimnīca, kur šobrīd atrodas Bendārs Pieninīte, arī vakcinācijas centrs, kurš sākotnēji bija sporta namā, tagad bijušajā Zīlītē. Vai tas viss tiek veikts no pašvaldības budžeta vai tomēr tiek meklēti veidi, kā vismaz daļa naudas par, nu, saņemt no valsts par šīm aktivitātēm? Nē, nu šeit jāsaka, ka valsts tik tiešām to finansē pagājušajā gadā šo Covid seku, teiksim, mazināšanai un lai būtu iespēja ārstēt pacientus, valsts piešķīra mūsu slimnīca apmēram 2,5 miljonus eiro, no kuriem vairākos iepirkumos mūsu slimnīca iegādājās ļoti svarīgas iekārtas, tā skaitā arī šos plaušu tvēdināšanas vai ventilācijas, teiksim, iekārtas, ja, un lielākā daļa no šīm iekārtām pēc tam, ka pandēmija beigsies, un mēs visi ceram, ka kādreiz tas ir tomēr notiks, ja, paliks arī mūsu slimnīcā, un tā būs izmantojama arī nākotnē, ja, tā kā no tā viedokļa, nu, jāsaka, šis atbalsts no valsts bija, varbūt nauda tur nāca, zinām, aizkavēšanos, bet tai ziņā tur neko nevar pārmest, ja, šajā ziņā
veselības ministrijai, kas ir galvenais spēlētājs šajā jomā. Nu, kā jau tas redzams bija šajā sižetā, tad skaidrs, ka ļoti svarīgi, manuprāt, bija arī tas, ka mēs atvērām šos testēšanas punktus abos krastos. Ja, un vakar parakstīja šo līgumu par būvniecību. Jāsaka ļoti labi, ka uzvarēja mūsu pilsbūve, mūsu Ventspils būvfirma konkursā un veik šo uzņemšanas nodaļas faktiski rekonstrukciju pilnībā. Ja. Tas ir ļoti apjomīgs projekts, 3,5 miljonu maksās būvdarbi, arī tai skaitā pilnībā no jauna uzbūvēs laboratoriju. Modernu jaunu laboratoriju atdalīs šīs divas plūsmas, ir akūtie pacienti, kurus pievedē skaitā arī vai nu paši piebrauc, varbūt kādas traumas ir, vai arī pievedē ātrā nu, neatliekamā palīdzība, ja? Un savukārt plānveida pacienti būs otra plūsma. Ja? Diagnostika uzreiz, kas ir ļoti būtiski šiem akūtajiem pacientiem, jo tur reizēm jautājums ne tikai par veselību, bet arī par dzīvību. Ja? Un arī, protams, ļoti svarīga lieta ir privātums, ja, ka ne jau vienmēr pašreizajos apstākļos tur vairāki slimnieki te ir blakus viens otram, tur ne jau visi vēlas zināt, kas, kur un kā tur kait, ja, tas ir arī faktiski to paredz arī likumdošana. Ja. Tā kā ļoti svarīgs projekts, ļoti liels izaicinājums mūsu slimnīcē, jo vairāk kā gadu būs šie būvdarbi, tai pašā laikā jānodrošina pakalpojumi arī šai laikā. Ja. Būvniecība ir būvniecība, bet es gribēju teikt, ka tas ir šo 10 miljonu eiro ietvaros, ko mūsu slimnīca iegūna no pagājušā fonda perioda. Mm-hmm. Lemberkungs bija tas, kas to palīdzēja atrisināt. Kā vienmēr kundze Blumbergs, kurš atbild par medicīnu, mans kolēģis bija ļoti aktīvi iesaistīts, arī mūsu saimas deputāts bijušais slimnīcas galvenais ārsts Gundars daudz atbalstīja šo. Un tā kā 10 miljoni, sākumā visa nauda gandrīz šī bija paredzēta Rīgai, kā vienmēr, nu, izdevās panākt, ka reģioniem tas ir valsts finansējums, tas ir valsts par ko iekšē, jā, Eiropas fondu finansējums. Eiropas fondu finansējums rehabilitācijas nodaļai, tātad pilnīgai jaunai būvniecībai tie 10 miljoni, savukārt uzņemšanai un laboratorijas tai pārbūvēja tur vēl 4 miljoni mums ir papildus, jā. Tā kā, jā, Eiropas finansējums šobrīd Covid šajās seku likvidēšanai, viņš tiek diezgan dāsni piešķirts slimnīcām. Arī pašvaldībai ar savu finansējumu no savu budžetu ir kaut kā jāiesaistās projektu līdzfinansēšanā vai tā ir slimnīca pati, kā kapitāla sabiedrība, viņa ir stabila un pozitīva naudas plūsma, ja, un viņa var to atļauties. Tā kā pašvaldība katru gadu atbalsta slimnīcu tieši jaunu iekārtu iegādē. Mm-hmm. Nu, un visā šai stāstā, protams, nedrīkstam aizmirst par cilvēku, par speciālistu, un es gribētu teikt, ka mūsu slimnīca ļoti aktīvi strādā šajā jomā, un katru gadu mēs arvien jaunus ārstus piesaistam, tā kā šai ziņā, es domāju, tā situācija ir būtiski uzlabojusi ar to, kas bija pirms gadiem 5. Jā, veselības nozara attīstās, bet šeit ir kāds jautājums iesūtīts tieši saistībā par Covid. Vai pašvaldība sniedz kādu atbalstu kādam no nozaru uzņēmumiem tieši Covid grūtībās nonākušiem uzņēmumiem? Jā, nu šādu atbalstu mēs sniedzām jau pagājušā gadā, kad tika pieņemts lēmums samazināt būtiski nekustamā īpašuma nodokļu maksājumus tieši tiem uzņēmumiem, kuri visvairāk cieši tieši Covid dēļ. Nu, tie ir tie visvairāk jau tirdzniecība, restorāni, kafejnīcas, jā. Un šis atbalsts joprojām vēl tiek saglabāts līdz šī gada otrajam pusgadam, un pēc tam mēs atkal skatīsim un vērtēsim situāciju, ja, teiksim, situācija neuzlabosies šiem uzņēmumiem, tad arī atbalsts tiks noteikti turpināts. Tāpat nenoliedzami mums ir arī pašvaldībā piesaistīts speciālists, uzņēmējdarbības atbalsts speciālists, Attis Mertens, kurš, pie kura var vērsties un arī konsultēties par tiem valsts atbalsta, nu, teiksim, programmas
programmām, kuras šobrīd ir pieejamas uzņēmējiem tieši Covid krīzē skartajiem uzņēmumiem. Tur arī visa informācija tiek apkopota un arī tiek organizētas individuālas konsultācijas Zoomā vai klātienē, ja tas ir nepieciešams. Tā kā mēs šobrīd šajā ziņā varam palīdzēt tikai nosacīti nedaudz, ja, jo valstī kopumā ir ļoti daudz šīs dažādas valsts atbalsta programmas, lai palīdzētu uzņēmumiem. Principā tā arī ir valsts funkcija šo Covid atbalstu sniegt, ja, es saprotu, vairākiem nozarām uzņēmumiem. Varbūt ķersimies klāt jau pie nākamās nozars, jo mums laika nav palicis nemaz tik daudz, un nākamo sižetu noskatīsimies, un tad jau to būs iespēja pārunāt. Šogad no pašvaldības kopējā budžeta izglītības nozarē ir atvēlēti 33%. Pirmkārt jau līdzekļi novirzīti izglītības pārvaldē, kuras pārsniņā kopumā ir 9 vispār izglītojošās skolas, 9 pirmskolas izglītības iestādes, jaunratsnams, mākslas skola, sporta skolas pars un administrācija. 22. Gadam ir turpat 22 miljoni eiro. Uzreiz teikšu, šis budžets sastāv gan no valsts finansējuma, tātad mēr dotācijas pedagogu algai un ēdināšanai, kas ir 8,5 miljoni. Tātad šis valsts finansējums, atlikušais ir gan neliela daļa projektos piesaistītie līdzekļi, gan pamatā ir pašvaldības finansējums. Daļa no budžeta tiek virzīts arī rīcības programmas aktivitātēm, kas līdz šim ir sekmīgi darbojušās. Īpaši svarīgi tas ir šajā laikā, kad pedagogiem ir vajadzīgs atbalsts. Viena rīcības programma, kurām ir 3 gadiem summa 200 tūkstoši, 3 gadu laikā, tā ir saistīta ar pedagogu atbalsta sistēmas nodrošināšanu, ar motivācijas balvām mūsu pedagogiem par labu darbu, ar kursiem, ar dūrjo sistēmas uzturēšanu, kas ir tātad pašvaldības finansējums. Arī šajā gadā esam izveidojuši jaunu elektronisko platformu, kur visa šīs te pedagogu atbalsts tiek nodrošināts, kur ir iespējams gan saņemt konsultāciju, gan materiālus metodiskos, gan visa informācija par kursiem, gan stundu vērošanas un attiecīgi dažādu varbūt problēmu konstatēšanas. Otra rīcības programma ir saistīta ar talentīgo bērnu attīstīšanu, un tā ir skoliņu gudrinieks. Šajā mācību gadā to uzsāka 103 audzēkņi, un šim atbalstam 3 gadu laikā ir novirzīti 250 tūkstoši eiro. Tāpat izglītības budžets tiek virzīts mācību līdzekļu iegādei. 17 tūkstošus piešķir valsts, savukārt pašvaldība 92 tūkstošus. Tie ir 20 eiro uz vienu bērnu. Nevar aizmirst, ka savu ārtavu izglītības jomā sniedz arī Ventspils digitālais centrs. Viena no galvenām aktivitātēm, kas digitālā centra budžetā figurē jau no 15. Gada, ir, kā jau daudz stāstīts un zināms, ir šī rīcība programma datorprasmu apguvē, jeb šie interešu izglītības pulciņi bērniem. Un tādos pilnīgi apaļos ciparos to saucot, to var teikt, ka tie ir apmēram 300 tūkstoši eiro gadā. Un tas ir pilnīgi 100% pašvaldības finansējums. No šim 300 tūkstošiem apmēram šogad tie 50 tūkstoši, iepriekšējo gadu nedaudz vairāk, bija tieši šī konkursa Ventspils IT izaicinājums. Jāuzsver tas, ka nodarbības Ventspils pedagogiem un skolēniem ir bez maksas. Pašām interešu izglītības nodarbībām ir nedaudz vairāk kā 200 tūkstoši, kas atkal jāsaka lielāko daļu ir tieši pedagogu atalgojumam. Tas, lai būtu cilvēki, kas šos interešu nodarbības organizē, lai būtu pietiekami interesanti un saistoši, un attiecīgi, lai būtu aprīkojums, kur tiem bērniem darboties un vieta, kur to darīt. Kā skaidro Elīna Kroņkalne, tad kopējais digitālā centra budžets, saliekot kopā visas aktivitātes un finansējumu, ir rekordliels. Tie ir 4,7 miljoni, un tā iemesls ir topošais zinātnes un inovāciju centrs, kam jau vasarā tiek plānota atklāšana. Nu jā, šis digitālā centra budžets ir tiešām vērienīgs, bet tas viss ir pateicoties, vai iemesls ir šim zinātnes un inovāciju centram Vizium, kurš atklāšana, kad tad tiek īsti plānota tā atklāšana un kad tā darbība tiks uzsākta? Mēs ļoti ceram, ka līdz jāņem, ka jūnija sākumā mēs tad varētu svinīgi atklāt.
zinātnes centra pašlaik ir samontētas pilnībā, ja tā var teikt, sagatavotas divas no septiņām tematiskajām galerijām ar, ar visiem šiem eksponātiem. Un, jāsaka tā, ka Ventspils bērniem, protams, ir šī privilēģija jau pagājušo nedēļu bija pirmie testi, ja tā var teikt, ja, ka mūsu bērni, nu, tas, protams, nav kā publisks pasākums, tas ir ļoti svarīgi tiem, kas šo, šo te ekspozīciju mums veido un rada, ja, lai nav tā, ka viņi tā, kā viņi iedomājas, protams, ka vispareizākais, lai, lai izmēģina tie, kas būs nākotnē lietotāji, ja, un, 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 un viņi var uzreiz arī dot šo pirmo vērtējumu un tur tiks veikti uzlabojumi, tā kā es ļoti ceru, ka tas būs ļoti interesanti un ļoti aizraujoši un ka mūsu zinātnes centrs būs ļoti pieprasīts. Bet, kā vienmēr, naudas nekad nav par daudz un mēs un, un faktiski digitālais centrs jau, jau šobrīd ir sagatavojis vēl divus projektus, es ļoti ceru, ka mums izdosies atkal viņus kaut kur iespēlēt, lai viņus atbalstītu, jo mums vēl trūkst pietiekoši daudz lietas šajā ēkā, kas ir, lai pilnībā aprīkot konferenču zāli un, un mācību klases, teiksim, aprīkot mazajiem bērniem, kas ir, tur būs, un, nu, tas viss vēl ir jāizdara. Bet, nu, ar nepacietību gaidam, kad šis, tik, šis inovācija centrs un zinātnes vērsies vaļā, tā ir arī milzīga, milzīgs ieguldījums vispār izglītības nozarē kā tādā, jo es saprotu arī nākotnē šī izglītības nu, pulciņi visi tiks sasaistīti kopā ar visām šīm tehnoloģijām, kas jau tur būs. Pilnīgi precīzi, tas ir Norvēģu finansēta projekta ietvaros un, un ir jau un tiek izstrādāts nu, vēl nav līdz galam. Tas viss izdarīts 22 izglītojošās programmas, nu, kurām 4 ir pedagogiem un pārējās bērniem. Ja, un, nu, es tikos arī pagājušo trešdienu ar Izglītības zinātnes ministrs valsts sekretāri Līgu Lēņu un vēlreiz pārunāja, kā valsts varētu iesaistīties šajā finansēšanā, jo skaidrs, ka pašvaldībai vien ar saviem pleciem un kopā ar šiem ieņēmumiem no biļetēm būs grūti uzturēt to un visā pasaulē tā, ka arī valsts iesaistās. Varbūt izņēmums ir Tartu, šis AH centrs, kurim kāda savu veidu ļoti bagāta māte, tā ir Tartu universitātes slānā, ja, bet, bet, bet mūsu gadījumā nu, tā doma ir tāda, ka tiek izmantots kā Rīgas skolas soma, kur ir bērniem pieejušiem kultūras pasākumiem, valsts piešķir finansējumu, un līdzīgi tas varētu būt arī ar mūsu zinātnes centru, jo šādi te dažādu, dažāda satura, šādi centri top četrās pilsētās, bez Ventspils vēl Cēsis, Daugavpils un Liepājā. Dabas māja jau ir gatava, ja? Lai katrs bērns vismaz reizi gadā varētu aizbraukt no, nu, teiksim, no Daugavpils uz Ventspilu un otrādi. Ja? Un, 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 un būtu ļoti labi, ja, ja to izdotos, ka valsts arī iesaistās. Tā kā turpinam strādāt. Jā, bet runājot par šo izglītības nozari, netiek aizmirsts arī par pedagogiem, jo arī digitālais centrs šobrīd strādā turpat pie blakus sēks attīstīšanas. Jā, es saprotu, tas arī tā kā plašāks iespējas varbūt būs pedagogiem tur mācīties par šo digitālo transformācijas centru, bet ir arī vairākas rīcība programmas, kas tiek piedāvātas tieši Ventspils pedagogiem bez maksas, es saprotu, arī digitālā centrā. Nu, protams, ka, ka digitālais centrs sākotnēji tika izveidots un vēl ar vien to dara, ka viņi apmāca pieaugušos, bet pēc tam viņi attīstījās un arvien plašāk, jā, arvien jaunas jomas, bet nu, šī funkcija, kas bija sākotnēji pašā sākumā, mācīt šīs digitālās prasmes ir palikušas, apmēram 1000 vairāk kā 1000 pieaugušo tiek apmācīt arī gada laikā, bet mūsu pedagogiem šīs apmācības ir bez maksas pa brīvu. Ja. Un tās ir regulāras, tās ir ļoti mērtiecīgas, lai mūsu pedagogi būtu vislabāk, vislabāk sagatavoti. Mm-hmm. Šeit ir jautājumi vēl par izglītību, kas varbūt netik ļoti ir saistīta ar budžetu. Piemēram, par bērndārzu rūķīti. Tur ir vajadzīga rotaļu nojume. Vai tā būs šogad? Vai tam tiek paredzēta līdzekļi? Jā, nu tā ir iznācis. Mums rūķītī šis labiekārtojums faktiski tur ir projekts ir gatavs jau labu laiku, mums ir 7 attīstības kartas, jo nauda nav, ja, lai visu to realizēt uzreiz, un, un vienu tikai kartu, ja divas, manuprāt, mēs esam realizējuši, un, un bija paredzēts, protams, arī šīs nojumas, bet nu, ņemot vērā to, ka nekādi fondi nav pieejami, un, un mēs vēl vien ceram, arī pat aizņēmu nav pieejama. Mēs, mēs par to esam rakstījuši, un, un teiksim, mums nav skaidrs, kādai skolām, skolu remontiem var aizņemties, un, un, un bērnu dārzu, ne, nu tā ir tāda pati izglītības iestāde. Bet nu, mēs esam izlēmuši, ka šogad mēs to
darām no pašu līdzekļiem. Rūķis ir vienīgais bērndārs, kur šīs te nojumas, kur patverties lietas laikā, vai arī varbūt, ka ļoti spilgta saule un karsts varēnā, jā, nav šādas, un tādas šogad mēs izbūvēsim. Vēl ir jautājums par 4. vidusskolu, par aktu zāli un ventilāciju. Vai Ventspilnieki to sagaidīs? Jā, nu jāsaka tā, ka pagājušā gadā mēs uzsākām intensīvu darbu tieši pie ventilācijas sistēmas, tā kā pilnveidošanas un skaidra lieta, ka tur mēs dabojām savukārt nu, tā saucamās Covid naudas no valsts budžeta, nepilnu 70 tūkstošus eiro. Bet nu, tikai izbūvēt ventilāciju arī nebūtu pareizi, jā, jo nu, tur tiek demontētas arī tur sienas un griezti, un tad tur būtu nepieciešams arī nu, tomēr uztaisīt remontu. Un šiem remontdarbiem mēs piesaistījām tieši valsts kases aizdevumu, nepilnu 130 tūkstošu eiro apmērā, un līdz ar to mēs tad faktiski realizējam to kā vienotu projektu, gan izbūvēsim ventilācijas sistēmas, gan arī būs veikti remontdarbi Ventspils 4. Vidusskolas aktu zālē. Ļoti ceram, un būvdarbu līgumā ir paredzēts, ka martā darbus ir jāpabeidz, lai jaunieši izlaidumu varētu sagaidīt jau skaistā aktu zālē, kur būtu arī gaiss. Jā, taisnība. To gribēju jautāt, vai uz izlaidumu laika tas būs, bet nu, skaidrs, ka būs un cerēsim, ka būs. Ļoti ceram. Nu, jāsaka, mums ļoti grūti gāja izvēlēties būvnieku, jā, jo trīs reizes mēs organizējām iepirkumu un tās būvdarba izmaksas bija nu, vienkārši astronomiskas. Un kamēr mēs, teiksim, pārskatot arī kaut kāds neliels risinājums, jā, tomēr dabūjām nu, tādu cenu, pa kādu var, teiksim, izbūvēt šo ventilāciju un veikt tos remontdarbus. Tāpēc tie darbi tā kā varbūt aizkavējās, lai gan bija plānots, ka pabeigsim jau pagājušā gadā. Nu, nekas, kas ilgi nāk, tas labi nāk. Šis ļoti labi nāk. Ir arī sociālā nozare, kur principā ir sniegts šis pašvaldības atbalsts, un tie ir vairāki pabalsti, un varbūt pārunāsim tagad šo tēmu, jo šeit ir ļoti daudz jautājumu uzdoti tieši par vairākiem pabalstiem. Kā piemēram, valsts samazina pašvaldību ieņēmumus, vai līdz ar to tiek samazināti tādi arī kādi pabalsti, vai tomēr pašvaldība ietaupa arī uz kādu citu rēķinu? Šāds tieši konkrēts jautājums no kāda iedzīvotāja. Jā, nu es jau mūsu sarunas sākumā teicu, ka mēs saglabājām pilnībā visus tos atbalsts un sociālās palīdzības, kuri mums ir bijuši tradicionāli jau ļoti daudz gadus, un faktiski mēs, es teiktu, tā bijām spiesti. Jā, vēl mājas aprūpa, faktiski mēs ieviesam vēl vienu jaunu pakalpojumu, ja, kas līdz šim nebija. Un mēs bijām spiesti ieviest jaunus saistošos izdot un jaunu šo te atbalsta veidu. Tā sauc, mēs to nosaucām sadzīves apstākļu uzlabošanu. Tas mums bija, var teikt, jāizdomā, ja, jo situācija bija tāda, ka izpildot Satversmes tiesas lēmumu pagājušajā gadā, likumdevējs Saima un valdība faktiski sagatavoja un pieņēma izmaiņas mājokļu pabalstā, un parādījās tāds risks, ka Ventspilnieki, nu ne tikai Ventspilnieki visā valstī, ja, ņemot vērā to, ka stājās šī jaunā kārtība no pagājušā gada otrā pusgada spēkā, ka būtu risks, ne no pagājušā tomēr, jā, ka būtu risks, ka daudz, ļoti daudz mūsu maznodrošinātie, jā, un trūcīgie vispār nevarētu saņemt to palīdzību, ko pašvaldība viņiem piedāvā. 55% siltuma, 50% ūdens un kanalizācijas šo te maksājumu, teiksim, atbrīvojums un 30% no dzīvokļu maksas un tā, ja. Un tas bija nu, ļoti nepārdomāts valsts lēmums. Ja. Mēs bijām spiesti pieņemt, kā jau es teicu, šos saistošos, vairāk kā 200 tūkstošus rezervējām mūsu budžetā, ja, bet nu, jāsaka tā, ka nu, arī
ministrs Eglītis bija pie mums un nošniekums viņam ļoti detalizēt. Nu, mēs arī no savas puses, bet Didis mums ir galvenais šajā jomā, faktiski to visu izskaidroja, ja, un valsts tur arī izdarīja kaut kādas izmaiņas. Un tā to, ka šis apdraudējums varētu būt apmēram 1000 jau mūsu Ventspilniekiem, ja, tā tik traki neizskatās. Ja, un faktiski nu, mēs šo te brīdi, kad bija arī varbūt pietiekoši liels uztraukums, esam kompensējuši. Mēs pateicām, ka mēs kompensēsim katram, kuram šī te valdības un likumdošanas izmaiņu rezultātā, valdības lēmuma un likumdošanas izmaiņu rezultātā būs kaut kādi zaudējumi. Jā, ka viņš zaudē šo te pašvaldības, ka mēs samaksāsim šo starpību. Jā. Tāpēc mēs pieņemam šos jaunos saistošos. Un ja tādi būs, tad tas jebkurš var griezties mūsu sociālajā dienestā, kam šāda problēma ir. Jā, nu kopumā es varu papildināt tikai Vitoliņu kungu, ka tieši pabalstos un pakalpojumos šiem maznodrošinātajiem trūcīgajiem mēs gadā paredzam 2,3 miljonu eiro, jā, kas ir 5% no mūsu budžeta. Tas ir nu, diezgan liels tomēr arī finansējuma apjoms. Šeit ir arī jautājums par bērnu piedzimšanas pabalstu. Vai to nav plānots to palielināt? Nu, tuvākajā laikā skatīsim šo jautājumu komisijās un iespējams arī domas sēdē. Nu, izskatās, ka palielināsim mazliet, jā, jo nu, pašlaik nu, mums ļoti svarīgi, lai nav tā, ka kāda no Kurzemes pilsētām šis pabalsts būtu augstāks. Jā. Tas nebūtu, lai tas kā kāds formāls iemesls, lai cilvēki varbūt aizbraukt no Ventspils vai nepārceltos uz Ventspili. Jā. Bet tas ir ļoti svarīgi. Jā, tas ir ļoti svarīgi palikt, un arī varbūt kādam tas ir ļoti svarīgi arī pieņemt šo lēmumu un varbūt kādu jaunu Ventspilnieku vairāk mēs ieraudzīsim. Šeit ir jautājums par reformu. Vai reforma, kas stājās spēkā ar vēlēšanu laiku, ir kaut kādā ziņā arī ietekmējusi pilsētas budžetu? Nē, nu pašlaik var teikt, ka nav, jo, nu, kā jūs ziniet, ka reforma attiecībā par mūsu pilsētu un novadu iespējama apvienošana tika atlikta. Nu, tur mums ir vairākas jomas, kurā mums jāsadarbojas, ko likumdevējs paredz, jā, atkrituma apsaimniekošanā, izglītībā, civilajā aizsardzībā mēs izstrādājam kopēju attīstības plānu un attīstības stratēģiju, bet, nu, tā, ka tam būtu šobrīd tieši ietekmē, nu, par laimi nē, nav. Mm-hmm. Faktiski mēs raugāmies arī nu, diezgan pozitīvi šīs te kopīgās attīstības programmas izstrādē, jo tur mēs identificējam tās ir tos investīciju projektus, kur mēs varētu kopīgi ar novadu pieteikt uz Eiropas fondu programmām, kuras noteikti tādas būs. Jā. Varbūt var minēt kādu piemēru? Nu, tur pārsvarā ir projekti, kas ir saistīti ar turismu attīstību, jā, ar kultūru, kur šī sadarbība veidojas nu, tāda loģiska, jā, mm-hmm. nevis piespiedu, ka tur nezinu, kaut kas jāsadarbojās, tikai sadarbošanās pēc. Kā piemēru var minēt droši vien Brīvdabas muzeja jauno projektu, kas top, jo tur mēs esam kā vadošais partneris kopā ar Ventspils novadu, īstenojot nu, šīs aktivitātes. Un arī Staldzenes Staukrastā un veloceliņu izbūvē. Jā. Jā. Nu, tā kā mēs jau bez šīs kaut kādas tur apvienošanas, mēs jau esam līdz šim sadarbojušies. Mm-hmm. Un tas ir, tā kā teica Kristīna, tam ir jāizriet loģiski no abu pašvaldību vajadzībām, nevis mūs ar varu tur mēģinot salikt kopā. Bet es vēl par sociālo nozari vienu jautājumu vēlos pajautāt. Kas notiek ar deinstitucionalizācijas projektu? To, ka bērniem būtu jāaug ģimeniskajā vidē pietuvinātiem apstākļiem. Vai tas ir iepauzēts šis projekts vai tas tiks attīstīts? Projekts nav iepauzēts, viņš ir šobrīd realizācijas stadijā. Varbūt nedaudz pārceļas termiņi, jā, jo mēs teiksim, nedaudz mainījām to vietu, kur šie bērni bāriņi varētu tikt izvietoti. Jā. Ja sākotnēji tas bija paredzēts Vītolielā, tad izanalizējot apstākli arī, ka mums ir svarīga arī Vecpilsētas attīstība un lai tie bērni tiešām integrējas pilsētas dzīvē, tika pieņemts lēmums izvietot šai ģimeniskā vidē pietuvinātu nu, pakalpojumu Vecpilsētā, Skrode, Rielā 13. Tur šobrīd
tiek izstrādāts būvprojekts, un tuvākajā laikā tiks arī izsludināts iepirkums par būvniecību. Skaidrs ir, ka finansējums tur būs nepieciešams vairāk nekā mēs bijām sākotnēji ieplānojuši, jo nenoliedzami rekonstrukcija vecpilsētas sēkās, kur ir vēl turklāt kultūrvēsturiskais mantojums, nu, tas izmaksā dārgāk. Ja. Bet nu, tā kā mums ir svarīgi attīstīt arī vecpilsētu, tāpēc nu, mēs arī raugāmies pozitīvi, ka tur varētu arī papildus piešķirt līdzekļus. Bet faktiski ēka būs gatava, nu vajadzētu būt gatavai nākamā gada nu, pirmajā, otrajā ceturksnī, kad arī tie bērni tiks izvietoti šajā adrese. Bērnu mēs faktiski jā. Pārvietosim. Bērnu namu slēgsim Selgas mājā, jā, un faktiski tur un tas varētu būt arī. Būs vēl viens veiksmīgs projekts. Mums ir vēl kāda nozara, kuru mēs vēl neesam pārunājuši, un tā ir kultūra. Noskatīsimies nākamo video. 13,2 miljoni, jeb 20% no Ventspils pašvaldības budžeta tiek atvēlēts arī sportam, atpūtai, kultūrai un reliģijai. Vairāk gan šajā sižetā tieši apskatīsim kultūru, kas saistīta ar Ventspils bibliotēku un muzeju. Šajā 2022. Gadā Piejūras brīvdabas muzejs atzīmēs savu 60 gadu jubileju. Tādēļ arī lielie infrastruktūras uzlabošanas darbi tieši šajā muzeja struktūra vienībā. Manais muguras ir, jūs varat redzēt, tieši jaunās ēkas ieejas mezgals, kas būs, tā ieeja muzejā ar izeju uz ārekspozīciju. Nu, dotajā brīdī, kā mēs redzam, tiek vēģņots un stiegrots šīs sienas. Savukārt, manais muguras tajā pusī, tā jūs redzat, ir jau tā telpa, kur būs ekspozīcija. Aiz viņas būs krājuma telpa un arī restaurātora darnīca. Tas viss atrodas pirmajā stāvā. Otrajā stāvā, kas vēl tikai taps, ja, kas, ko var redzēt, ka celtnieki jau to pārsegumu sāk lēnām stiegrot, tur būs arī ekspozīcija telpas, krājuma telpas un arī darbiniekiem, darbinieku telpas. Kopējais muzeja budžets ir 672 tūkstoši eiro, kur sastāv gan pašvaldības atbalsts, gan arī valsts. Kas attiecas uz kopējo muzeja infrastruktūru, šajā gadā tiek paredzēts uzlabojums veikt arī amatmājas ieejas zonā un ārterasē. Vēl viena no vislielākajiem līdzekļiem paredzēti šaursliežu dzelzceļa infrastruktūras uzturēšanai, gan sliežu ceļa labošanai, gan lokomotīvju un vagonu remontiem. Savukārt Livonijas ordeņa pilspagalmā kanāla mājai tiks mainīti visi 20 logi. Tāpat kā muzejā, arī Ventspils bibliotēkā ir vairākas struktūra vienības. Gluži kā muzejam, arī bibliotēkā liels akcents tiek likts uz infrastruktūras izveidi. Šogad Ventspils bibliotekas budžetā ir gandrīz 3 miljoni, tātad 2 miljoni 930 tūkstoši 836 eiro. Un tai skaitā budžeta asignējuma tātad ir 1 miljons 105 841 eiro. Un budžeta lielākā daļa 65% ir tātad sabiedriskā centra Gāliņciem izveidēji. Gāliņciem bibliotēka tiek būvēta ne tikai kā grāmatu glabātuve, bet kā sabiedriskais centrs. Jau pagājušajā nedēļā tika sasniegts ēkas augstākais punkts un svinēti spāru svētki. Pie satura jau ir strādāts un ne tikai šogad, bet arī iepriekšējos gadus ir kolēģi, kas šobrīd ir ilgāk dekrētā, ir aizgājusi, jau ir izstrādājušos pakalpojumus, kas skatās, ka seši jauni pakalpojumi būs. Būs dzimtkoka pētniecība, būs radošās darbnīcas ar jaunajām tehnoloģijām. Ir plānots arī lekcijas par dārzkopību un dažādi pasākumi par folkloru un latvisko dzīvesziņu, rakstniecību. Tā kā cilvēki varēs nākt ne tikai pēc grāmatām, bet arī smelties dažādas jaunas zināšanas tieši pasākumos un nodarbībās. Jāuzsver arī tas, ka bibliotēkā turpinās arī līdz šim jau ierastās aktivitātes, kas jau iecienīts Ventspilnieku vidū. Tās ir lekcijas, semināri, lasīšanas, veicināšanas nodarbības, radošās darbnīcas bērniem, tikšanās ar grāmatu autoriem un vēl daudz citas. Papildus pašvaldības piešķirtajam budžetam, bibliotekas vadība seko līdz arī dažādiem projektu pieteikumiem, kā piemēram šobrīd ir iesniegti 5 projektu pieteikumi uz Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstu. Jūs varat paņemt līdzi, jo...
Šeit ir kāds jautājums iesūtīts tieši par kultūru, kad, protams, ir dzirdēts ļoti daudz sūdzības no, arī no iedzīvotājiem, ka pilsētā nav ko darīt, bet te ir jautājums, vai pašvaldība šajā gadā ir paredzējusi līdzekļus labu ideju atbalstam kādu kultūras vai sporta pasākumu organizēšanai? Tiešām ir tāds sūdzības, ka nav ko darīt? Šādi, kāds saka, ka ir. Nu jā. Nē, nu, protams, ka mēs šiem te projektiem paredzam atbalstu katru gadu, ja, un tas ir kā konkurss, un nu, tas ir arī izveidojies jau pirms daudziem gadiem šādu praksi, jo redziet, nu, varbūt mums bieži ir cilvēki, kas ar kuldīgu salīdzinu, sakot, kuldīgā ir interesanta pasākuma, un kaut kādā ziņā varbūt vēsturiski tas gan nav pēdējos gados, bet kādu laiku atpakaļ, kad pašvaldība ar saviem pasākumiem kaut kādā mērā varbūt nomāca privāto iniciatīvu, jā, ka, nu, jā, nu, doma visu rīko, nu, ko tur mums, jā, apmēram tā, jo faktiski tas pasākums skaits, ko rīko kultūras centrs un Kurzemes filharmonija ir, nu, bija tajos gados, kad nebija pandēmija, bija vairāk kā 400 pasākumu gadā, nu, lieli un mazi visāda veida, jā, un tādēļ faktiski, lai arī iesaistītos vairāk Ventspilnieku, vairāk privātais biznesis, mēs jau, nu, pietiekoši ilgu laiku rīkojam katru gadu konkursu, kurā ir iespējams pieteikt savas idejas, un, bet nu, kas pašam arī ir jālīdz finansē, lai nav tā, jo tikai tad ir vērtība, ja tu pats esi piedalījies ar savu naudu, ja, un tad tu vairāk izjūti, un tad ir arī ļoti liela atbildība par to, kā tur iznāks un kāds būs šis rezultāts. Ja, un tur ir komisija, kas izvērtē, ja, un faktiski, es domāju, kultūras komisija izvērtē tagad, ja, šos projektus, un tad, nu, tos, kas atbalstīt, to mēs... Šis konkurss parasti tiek sludināts kādā laikā? Manuprāt, gada sākumā, jā. Gada sākumā, jā. Varbūt varat minēt kādu, nu, tādu pozitīvu piemēru, kas ir ar šo projektu palīdzību? Nu, tur ir ļoti daudz, nu, teiksim, tādu arī koncertu un kultūras pasākumu, un tik tiešām daudz. Tie ir vairāk 10 parasti, jā, gada laikā, kas ir. Mm-hmm. Starp 10 un 20, kaut kur 11 tos viņi parasti šie pasākumi ir, jā, un, nu, viņi ir faktiski visa gada garumā un tā, jā. Skaidrs, ka ne visus izdodas realizēt tieši tāpat kā mūsu kultūras iestādes, nu, viņas, protams, plāno, bet, nu, pandēmija dara savu, jā. Bet arī ar visu to pagājušo divu gadu laikā, ja es pareizi atceros, tur lielākā daļa šie plānotie pasākumi tika realizēt arī to, ko šajot konkursā mēs atbalstam. Mm-hmm. Šeit ir jautājums, ka kāds iedzīvotājs presa konferencē ir dzirdējis, ka lielākā budžeta izdevuma pozīcija ir tieši izglītībai, sportam un kultūrai. Vai varat paskaidrot, kāpēc tieši šīs jomas un kādam mērķim tur ir vajadzīgi tik lielu līdzekļu? Nu, es gan tur neredzu nekā slikta, ja izglītība ir mūsu galvenā prioritāte. Nu, tā mans kundze jau minēja skaidrs, ka tur ir 8 miljoni arī valsts budžets pedagogu algām, bet nu, es uzskatu, ka izglītība ir visam pamatā, un jo vairāk mēs atbalstīsim, jo vairāk izglītot jaunieši būs mūsu pilsētā, jo tas nāks par labu mūsu attīstībai. Ja, un es domāju, ka Ventspilnieki ir zināmā mērā pieraduši pie tā kultūras un sporta pakalpojuma iespējamā klāste, ja, un, nu, samazināt to diez vai būtu pareizi, ja, tā kā es domāju, ka tas ļoti pozitīvi, tur nav nekā slikta. Es varbūt varu papildināt, jā, jo tur ir gan izglītība, kultūra, sports jā. Un šogad it īpaši varbūt tieši kultūras sadaļā ir lielāks šis finansējuma apjoms, jo mēs realizējam divus ļoti vērienīgus projektus, tas ir Galiņciem projekts, ko arī minēja sižetā, un Piejūras brīvdabas muzeja projektu, un tāpēc tās ir tāds varbūt vienreizējās investīcijas, kas nākamā gada budžetā ir paredzēts lielākā apjomā. Tā ir infrastruktūra, kas paņem visvairāk šos finanšu līdzekļus. Kristīnai taisnība, tas šo te kaut kādu konkrētā gada izdevumus palielina, nu, piemēram, Galiņciem biblioteka, jeb sabiedriskais centrs, kā mēs šo projektu saucam, faktiski izmaksās 2,8 miljonu eiro, bet no tā tikai nedaudz vairāk pa 300 tūkstošiem ir pašvaldības finansējums. Tā kā, nu, protams, būtu grēks neizmantot šādu iespēju un šādas te fondu finansēšanas. Jā, šeit ir jautājums par jaunām daudzdzīvokļu dzīvojamām mājām. Es saprotu, ka tika runāts, ka pašvaldība atbalstīs, ka tiks tādas būvētas, vai šie solījumi ir aizvien, ka tādas būs, vai tam ir reāli līdzekļi jau paredzēti?
Jā, šādi saistošie noteikumi ir jau apstiprināti par jaunu daudzdzīvokļu māju būvniecību, un šim mērķim pašvaldības budžetā tiek paredzēti 200 tūkstoši eiro. Tas ir tas maksimālais apjoms, ko mēs varam piešķirt komersantam, kurš ir izrādījis interesi un ir pieteicies konkursā uz šādu mājokļu būvniecību. Vienlaikus mēs šobrīd strādājam arī pie jauniem, droši vien saistošiem noteikumiem, kas paredzēs ne tikai jaunu daudzdzīvokļu māju būvniecību, bet atbalsts tiks arī paredzēts esošo ēku rekonstrukcijai, bet ar nosacījumu, ka tas ir vecpilsētā, jo mēs jau visu laiku sniedzot arī atbildes uz jautājumiem, uzsveram, ka mums ir svarīgi atdzīvināt vecpilsētu, un jo vairāk tur būs sakārtotas ēkas, jo vecpilsēta kļūst pievilcīgāka un vairāk arī apdzīvotāka. Tā kā jā, šim mērķim tiek paredzēts pašvaldības budžetā nepieciešamie līdzekļi. Jā, es varbūt gribētu piebilst, ka tieši šī iniciatīva ne tikai jaunu dzīvojamo ēku būvniecībai, bet arī varbūt esošu ēku rekonstrukcijai un remontam šādus te pašvaldības atbalstu paredzēt. Tā bija iniciatīva no mūsu jaunā deputāta Kaļa Vočtava un no Nacionālās apvienības, un starp citu arī šis priešlikums pārskatīt bērnu piedzimšanas pabalstu arī nāca no viņa. Jā. Tā kā mums ir laba sadarbība ar Nacionālo apvienību, un manuprāt, viņa priešlikumi ir lietišķi un tādi ļoti konkrēti, un mēs neapšaubām atbalstīsim tādas. Bet runājot par šīm nu, ēkām būvēm, šis pašvaldības atbalsts, nozīmē, ka tur ir jānāk atkal kādai privātai iniciatīvai ar savu līdzfinansējumu? Protams, viennozīmīgi. Jā, jā, tie privātie jā. Komersanti. Mēs jā. Jau varam tikai atbalstīt savādāk. Mm. Tur ir tas risks, ka pārkāpt valsts atbalsta šos likuma došanas ierobežojumus. Nu, tur var dabūt sodu no Eiropas komisijas. Tad, jā, un to jau arī ļoti stingri kontrolē. Šis de minimis, ne vairāk kā 200 tūkstoši atbalsts 3 gadu laikā, ir tas, kas ir bez jebkādas skaņošanas īpašas iespējams. Nu, bet gadu laikā var arī nebūt neviens tāds, kurš izrāda šādu iniciatīvu. Nu, jā, tas ir viņu lēmums, jā, neapšaubām. Uh-huh. Kāds aktīvs Ventspils iedzīvotājs jautā, vai viņš var kaut kā iesaistīties budžeta izlietošanā, ieteikt savus ierosinājumus, ko vajadzētu uzbūvēt, kā kaut ko sakārtot, jo viņš uzskata, ka arī viņa nodokļa nauda ir aizgājusi šim kopējam budžetam. Jā, nu tas ļoti pareizi un neapšaubām, ka katrs var iesaistīties ar saviem ierosinājumiem. Mēs jau otro gadu esam vienīgā, manuprāt, vienīgā, varbūt, ka es kļūdos, bet domāju, ka ne. Lemberkunga ierosinājums tas bija beidot tā saucamo līdzdalības budžetu. Pagājušajā gadā tas bija 3,5 miljonu, šogad mazliet mazāk, 2,7, ja, un tur tika ņemt vērā vairāk kā 100 arī gan pagājušajā, gan šogad ierosinājumu gan no individuālām personām, nu, tai skaitā arī no konkrētiem rakstiskiem iesniegumiem, no komentāriem, gan no biedrībām, no sabiedriskajām organizācijām. Tā rezultātā nu, pagājušajā gadā varbūt neizdevās pilnīgi 100% to, kas bija ieplānots, bet absolūti lielāko daļu mēs realizējām. Jā, nu, starp citu, vecāka ierosinājums jau bija ļoti aktīvs arī to, ko stāstīja Kristīna par 4. Vidusskolas aktu zāles tiksim, remontu. Arī tā ir viena no līdzdalības budžeta sastāvdaļām. Tur ir sporta biedrības, tur ir, viņamsim, Kalē ielā. Mēs veidosim, šogad papildināsim un izveidosim jaunas rotaļiekārtas Jūrmalas parkā, šādas te rotaļiekārtas, nu visi mūsu sporta klubi atbalsts, ja, nu ļoti daudziem, tur, manuprāt, ap 20 sporta klubus mēs atbalstām. Katrs griežas arī ar vaino rakstisku iesniegumu, bet mēs cenšamies nepalaist garām nevienu iniciatīvu, ja, lai nu, to, kas ir saprātīgi un to, kas arī mums, protams, ir finansiāli paceļama, ja mēs ņemam vērā un atbalstam.
manuprāt, šis līdzdalības budžeta tāda ieviešana, viņa aizsākās arī ar programmu Mazulim draudzīga pilsēta, ja, kur māmiņas ļoti aktīvi iesaistījās priešlikumu sniegšanā, kā, ko vajadzētu uzlabot, lai Mazulim būtu droši, ērti un labi uzturēties pilsētā. Tā kā tas ir, manuprāt, tāds pirmsākums šim līdzdalības budžetam. Jā, tāda Ventspilnieka iesaistīšanās, vai ne? Tāda labs piemērs. Bet es jums teikšu šovakar ļoti lielu paldies par šo sarunu. Un Ventspilniekiem es ceru, ka jūs sadzirdējāt atbildes kādu sevi interesējošu jautājumu. Ja ne, atgādinu, kad saruna arī nākamajā nedēļā trešdienā notiks šoreiz gan krievu valodā. Teikšu jums lielu paldies un lai patīkams vakars un ar labvakar. Ar labvakar. Visu labu.